到那也挺好吃的呀。Labdien! Labdien! Man sauc Dita. Sveika, Dita. Rietuma. Jā. Dāvi, es gribēju uzaicināt jūs uz mūsu pasākumu. Uz kuru? Mums būs ar Lietuvu. Es tikko biju Lietuvā 2 reizes 10 dienās. Jā. Tur no parlamenta pēc daudz cilvēku, jo mēs taisam Jaunbalsu iekārtu. Jā. Jaunbalsu iekārtu? Jā. Nu, tā kā Jaunbalsu ir, jā. Jā. Un mums jau tā konceptuāli sakārtot priekš, es nezinu, vai jūs esat kaut ko manījis, jūs jau esat sākotot ar visu jaunievēlēšanas procedūrām, vai ne? Nu jā, es diezgan aktīvs, un tāpēc man mums laika ir. Mēs tam citām lietas, jā. Bet lādi, sakot, ir tāda centauts, bagātība, vērtība, sistēma, jā. Un tad mēs domainam to naudu, tas vērtības vārds mehānismi. Un to var izdīt dažos mēnešos. Jā. Vai cekot tad sagarbosimies, esam sasūtīt informāciju, ja? Jā, labi. Un oficiāli ielūgumu vēlreiz. Labi. Un tas ir būs 6 dienā, pirmākais 21. janvārī. 21. janvārī? Pirmākais, tā ir 6 dienā, tas ir okay, ne? Atcelt, ka kaut kas apstīšos, es tiešām jāplāno. Jā, lai to. Lai to. Thank you.
Richtig, dann lass mich sein. Un tā mūsu bloķa vilkšanas gājiens mazliet ir pieturējis doma laukumā. Galu galā pagājušajā gadā mēs arī šeit tieši svinējām, un jau pa velti mūs šeit sagaidīja ar Jancis ar saviem spēlmaņiem. Ticiet man, mēs viņus sagaidām pilnīgi par velti. Mēs arī bloķa veltam pilnīgi par velti. Bet tieši tas, kas ir darīts par velti, no tā ir lielākā svētība. Tagad mēs vēlamies mazlietiņu, tā teikt, pamainīt kustības. Vai jūs varētu mums uzspēlēt, piemēram, cūka dreķos, tā mēs visi varam palaikāt? Kas jau ir taisa dreķos, tas ir jāspēlēt. Nu, tad visi var izdancot. Lec katrs pa sevi un pēc tam arī griežās elkoņos ar plakus stāvošiem. Striķus var pagaidām nolaist, pēc tam gājiens vēl turpināsies. Tas, kas šo dansu dejo Ziemassvētku vakarā, tas nākamā gadā ēd daudz cūgaļus un daudz griķu. Nu,
Lauštiņu pauku atcerēsimies no bērnības laikiem. Un jālēst tā savām kājām par riņķi. Bet pamainās pāriem vēl lēst tā par riņķi. Un tā, kamēr mēs spēlējam, visu laiku lēst par riņķi. Un neapstājas, ka lai arī nogūst.
Paldies Smaskačkai! Esam mazliet atpūtušies. Gājiens atkal turpināsies tālāk. Dosimies tālāk uz Rātslaukumu. Šeit paliek folkloras kopa Budēļi un Bereņdeika. Bet Maskačka, es domāju, pievienosies, piemēram, gājienu beigās mums kopā. Un tā, dodamies tālāk!